Pesimismam par Nacionālā teātra nākotni nav pamata. Tā savu uzrunu atklājot 105. Sezonu iesāka jaunais valdes loceklis Māris Vītols. Lai arī jaunā sezonas repertuārs ir saplānots, šodien par aiziešanu no Nacionālā teātra mākslinieciskā vadītāja amatu paziņoja režisors Elmārs Seņkovs. Iemesls – atšķirīgi redzējumi par teātra pārvaldības struktūru un pienākumiem, kā arī kultūras ministrijas attieksmi pret teātra kolektīvu. Vienoties tiešām ar cilvēku, kuru es pirmo reizi iepazinu, tas ir ļoti jūtīgs jautājums, un kultūras ministrijai jāsaprot, ka šajā gadījumā mēs kā mākslinieki mazliet tikām nepasargāti, un es neredzu problēmu, ka kultūras ministrija varēja sazināties pirms tam un rēķināties vai salāgot, kā vajadzētu tālāk turpināt mākslinieckai vadībai darboties ar jauno valdes locekli. Esošās izmaiņas teātra vadībā gan neietekmēs iecerēto sadarbību ar Elmāru Seņkovu kā režisoru. Starp iepriekš izsludinātajiem jaunie studējumiem ir arī izrādes spēlēja dansoju Seņkova režijā. Teātrs nemeklēs jaunu māksliniecisko vadītāju, bet par nākotnes attīstību lems Māris Vītols sadarbībā ar līdšinējo teātra literāro padomnieci Ievu Struku. Manuprāt, tas strādāja diezgan labi tanī brīdī, kad mums bija tandēms ar Rojāru Rubenu, ka tiešām izdevās Nacionālo teātri pacelt tādā jaunā attīstības līmenī. Un man liekas, ka tā vienkārši ir tāds jūtīgums par to, ko Latvijā dzīvojuši un strādājuši režisori varētu vai gribētu pateikt uz tik patiesībā atbildīgas skatūs, kāda ir Nacionālā teātra skatu. Es vēlos teātrī radīt jaunu iekšējo attiecību kultūru, kas būtu iekļaujoša, kur iniciatīva netiek sodīta, kur viedokļi tiek uzklausīti. Es nenāku šobrīd teātrī ar savu komandu. Es strādāšu ar tiem cilvēkiem, kas šobrīd komandā teātrī ir un kas ir apliecinājuši sev kā augstas kastas profesionāļi. Un meklēsim iespēju, kā mēs varam virzīties uz starptautisku izcilību. Jo izcilība ir tas, kas ir pats svarīgākais manā programmā. Uzsākot jauno sezonu, jau par tradīciju kļuvusi labāko darbinieku un aktieru apbalvošanu. Veltes līnas ceļojošo balvu Antas Klints Gredzenu saņēma aktrise Dita Lūriņa. Elzas Radziņas kulons nonāca aktrises Mājas Doveikas pagaida īpašumā, bet Kārļa Sebra Gredzens uz laiku glabāsies pie aktiera Artūra Krūskopa. Teātra 105. Sezonas jaunā formula – nacionāls pēc satura un laikmetīgs pēc formas. To Nacionālais teātrs vēlas uzņemt kā aksiomu nākotnei. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.